Tradicionāli nu jau piekto gadu Madonas bibliotēkā ziemas mēnešos tiek rīkoti ģimeņu sadraudzības vakari. Ik sezonu tiem tiek izvēlēta kāda vienojoša tēma, un šogad tā atspoguļo ģimeņu tradīcijas vaļaspriekus un mīļas kopā būšanas noslēpumus. Ģimenes mums stāstīs, kā kopā ar bērniem aizpilda brīvo laiku, un esam izvēlējušies tādas ģimenes, kuras mums tiešām daudz ko var iemācīt. Šodien redzam, kā mēs darbojamies. Nākamā tikšanās būs 23. februārī, un tad mēs ielūkosimies, kā viena madoniešu ģimene lasa grāmatas, kā viņas iestudē un veido dažādus teatralizētus uzvedumus. Ģimeņu vakara iniciatori bibliotekāri Līgu Filipo madonieši atpazīst caur aktīvu un radošu darbošanos kopā ar pašiem mazākajiem lasītājiem. Viņas vadībā tapuši konkursi, aizvadīti pasākumi un izdzīvotas jautras spēles. Ir daudz pasākumu tieši bērniem, ir pasākumi dažādas aktivitātes pieaugušajiem, bet gribējās tādu vienojošu, lai var nākt visa ģimene, sākot no maziņākajiem, līdz vecmāmiņām, vectētiņiem. Idejas centrā dalīšanās pieredze un paaudžu sadarbība, akcentējot ģimeni kā vērtību un uzsverot kopā būšanas un kopā darbošanās nozīmīgumu ģimenes saliedētībai. Mēs viens no otra varam daudz ko mācīties un izcelt ģimeni kā vērtību, kurā aug bērni, tā taču ir mūsu nākotne, jo ģimene tomēr ir vērtība. Šoreiz vakara viesi madoniešu smuģu ģimene. Iepazīstinot ar sevi tiek minēts gan sports, gan muzicēšana un dažādi rokdarbi, kā jaušams aktivitāti no vecākiem pārmantojuši arī viņu trīs bērni. Diena bērniem ir garāka nekā vecākiem darba diena. Sākas astoņos, pirms astoņies beidzās ar visiem pulciņiem un muzikas skolām, sešos, septiņos vakarā, tā kā piepildīt ir ko un ļoti pieejams. Madonā par to nevar sūdzēties, sākot no sporta nodarbībām, ar mākslu, ar mūziku. Viss tas ir pieejams, viss tas ļoti tuvu un ļoti, ļoti to arī izmantojam. Dāloties ģimenes iecienītākajās spēlēs un nodarbēs, tiek apgūta puzuru gatavošana un atklāti netradicionālo rotaļlietu tapšanas noslēpumi. Mēs esam izspēlējušies, iesildījušies, dažādas spēles ievingrinājušies, tagad pie praktiskā darbiņa, pie galda, pie kartoniem. Tad redzēs, ja bērniem ir aizrautība, ja viņi ir nodarbināti pašlaik, ja viņi ir priecīgi, neviens neskums, neviens otram nekasās virsū, tad es domāju, ka tas ir foršs vakars. To apliecina arī klātesoši akcentējot kopā darbošanās un ideju dalīšanās vērtību. Man ļoti jauki vienkārši tādas idejas paskatīties, kā citi dara, paņemt sev priekš sevīm kaut ko, un lai arī bērni socializējas vienkārši citā vidē, grāmatas jau vienmēr patīk arī paskatīties ar tajā brīdī. Tā jauka atmosfēra vienkārši. Man liekas, ka brīnišķīgi izrauties no ikdienas un kopā padarboties. Kas no šodienas varētu būt lielākais iegūms jums? Mums patīk tas radošais process, tu nekad nezinu, kas būs beigās. Un šis ir tas iegūms. Izrādās, ka no kartona arī var kaķi uztaisīt, kas mums cer, ka mums beigās sanāks. Ko tu taisi? Kas tev būs tas pa darbiņu? Tornis. Tornis? Liels tornis? Jā. Tas darbs ir grūts? Nē. Kamēr viena čakli darbojas, tikmēr citi spēlē spēles, iepazīst jaunākās grāmatas vai vienkārši bauda bibliotēkas īpašu auru.